Kāpēc, kungs, tu esi tik tālu? Kāpēc tu esi apslēpies bēdu laikā? Savā pārgalvībā bezdievīgais vajā nomākto, kaut viņi paši sapītos savos blēņu padomus, ko tie izdomājuši. Jo bezdievīgais plātās ar savām nekautrīgām iekārēm un pagaidu plēsējs lielās ar savu ieguvumu, arvien vairāk atraudamies no tā kunga. Bezdievīgais savā lielā lepnībā nebēdā ne par vienu. Visas viņa domas ir: Dieva nav! Joprojām viņš sekmīgi turpina savu rīcību, un tava soda tiesa ar vienu paliek tālu no viņa. Šņākdams viņš vēršas pret visiem saviem pretiniekiem. Viņš domā savā sirdī: es nekad neklupšu, nekad nelaime nenāks pār mani. Viņa mute plūst pāri no lāstiem, no viltus un varmācības. Ar savu mēli viņš rada postu un bēdas. Viņš slēpjas attālākās sētās un nokauj nevainīgo, kad neviens to neredz. Uz nevarīgo un bezspēcīgo vērsti viņa ļauno acu skati. Viņš uzglūn savā paslēptuvē kā lauva savā alā. Viņš uzglūn, lai notvertu nabagu, viņš notver nabagu, ievelkot to savā tīklā. Viņš notūpstas un noliecas un ar varu norauj nelaimīgos pie zemes, un viņi viegli nokļūst viņa ķetnās. Tas spriež savā sirdī, Dievs to ir aizmirsis. Viņš ir apslēpis savu vaigu un neredzējis to nemūžam. Kungs, pacel ak Dievs savu elkoni, neaizmirsti nelaimīgos. Kāpēc, lai bezdievīgais noniecina Dievu un spriež savā sirdī? Pēc tā nekad nejautāsi, bet tu gan redzi postu un sirdēst uz tu vēro brīdi, kad pārņemt visu to savās rokās. Uz tevi raugās nelaimīgais un vājais, kas pakļaujas tavai apsardzībai. Un tu esi palīgs bārim, satriec bezdievīgā un ļaundara elkoni, atriep viņa negantību, dari tai galu. Tas kungs ir ķēniņš uz mūžu mūžiem, un lai mūžam nav vairs citas tautas viņa zemē. Liec piepildīties pazemīgo ilgām. Tu stiprini viņu drosmi un tu pievērs viņiem savu dzirdīgo ausi. Neistams taisnību bāriem un grūdieņiem, un lai cilvēks, kas ir no zemes, vairs nedara varas darbus.